Jā? Labdien, Olga Dreģe. Olga? Te jums zvan no valsts policijas vecākais inspektors Rudzītis. Valsts policija šobrīd izmeklē lietu par negodprātīgu bankas darbinieku, un jūsu nauda bankā ir apdraudēta. Bet ko man darīt? Mēs noglabāsim jūsu naudu drošā vietā un atgriezīsim to tad, kad briesmas būs garā. Kurjers būs klāt pēc 5 minūtēm. Jā, tūlīt es apakošu. Olga, ko tu dari? Met nost? Ko mēs nost? Met nost, tas ir krāpnieks. Ja saņem aizdomīgu zvanu vai īziņu, labākā taktika ir izbeigt saziņu. Met nost! Nokļūt telefonu krāpnieku negos aicina Mastercard un Finanšu nozares asociācija. Papildu informāciju meklē vietpircējs Facebook profilā.